Daugavpils pilsētas domas partijas saskaņas deputāti nosūtīja vēstuli pilsētas priekšsēdētājam Jānim Laičplēsim, kurā lūdza samazināt priekšsēdētāju vietnieku skaitu no 3 līdz 1. Kā galveno argumentu šim ierosinājumam minot nepieciešamību ekonomēt pilsētas budžeta līdzekļus. Saskaņas deputāti norāda, ka Daugavpilī ir jāņem piemērs no Rīgas, kurā pilsētas domas priekšsēdētājam ir tikai viens vietnieks. Bet kāpēc saskaņa ar šādu priekšlikumu ir nākusi klajā tikai tagad? Kāpēc to nevarēja izdarīt pirms 2 gadiem, kad šo jautājumu lēma pašvaldības deputāti. Kas tad viņiem traucēja pateikt? Kolēģi, saskaņa atsakas no priekšsēdētāja vietnieka amata un strādās parastā ierindas deputāta amatā. Saskaņā runā par 2 vietnieku amatu likvidāciju, bet neatsakās no sava vadības krēsla. Piekrītat, ka interesanta pozīcija. Bet ko par to domā saskaņas kolēgi domē? Nedaudz tā pārsteidz varbūt, ka šis priekšlikums tikai tagad parādījās, jo droši vien saistīts ar Nu, partijas saskaņa kaut kādām iekšējām varbūt problēmām, mēs tā uzskatām, jā, un ja šī partija grib samazināt savu vicemēru vai piedāvāt citu kandidātu, jā, es domāju, koalīcija to var izskatīt, bet jebkurā gadījumā kaut kādas struktūrālās izmaiņas jāanalizē, jāspriež, jo nevar šos modeļus no vienas pilsētas pārnes automātiski uz otru, ja piemēram Ventspilī šo vicemēru skaits ir pietiekoši liels, ja Rīgā nav, tad šīs funkcijas pilda pavisam citi cilvēki, komiteja atbrīvotie cilvēki, departamenti vadītāja, jā, tāds nevar kaut ko salīdzināt. Jā. Es domāju, tas vairāk tāds vairāk populistisks gājiens, lai uzmanību novirzītu no savām problēmām uz kaut kādām citām problēmām vai parādīt sevi, ka nu, cīnās par kaut kādām, nezinu, pilsētas varbūt iedzīvotāju interesēm. Šis gājiens pēkšņi, ka nevajag tos vietniekus pēkšņi, nu, īstenībā, nu, vidus ceļa vidū, Tas nav īsti loģiski, bet man liekas, es redzu tajā visā stāstā tādu zinām mērā uzmanības novēršanu no tām problēmām, kuras it kā esot parādījušās pēdējā laikā, un arī varbūt aiziešanu no atbildības, jo cik es noprotu, ne viss ir labi ar Rudjanova kunga darbu šajā pozīcijā. Mēra vietnieku pozīcija. Un līdz ar to, ja mēs tagad nolikvidējam šos vietniekus, tad mums tā šīs problēmas nolikvidēs, neviens ne par ko neatbild. Visi mazgā rokas nevainībā, un tad, lai priekšsēdētājs, teiksim, atbild par visu to, kas ir labs, kas ir slikts pirms tā. Ir iedzīvotāji devuši savu balsojumu par tiem deputātiem, kuri strādā, un visi deputāti strādā tikai iedzīvotāju labā, un ja kāds no konkrētiem deputātiem vai konkrētiem domes priekšsēdētāja vietniekiem netiek galā ar saviem pienākumiem, tad viņš raksta iesniegumu un aiziet no sava ieņemama amata, tādā veidā parādot arī saviem vēlētājiem un saviem iedzīvotājiem, ka viņš nav ticis galā ar tiem jautājumiem, kas viņam ir jārisina, ka viņš nav spējīgs viņus risināt. Bet, protams, šobrīd laikam nav tas īstais brīdis, kad tādā veidā aiziet no amata, un tāpēc ir ierosināts samazināt kopējo vicemēru skaitu, slēpjoties tā, ka paši nevar tikt galā ar saviem kadriem. Tātad atsauksim atmiņā vēlreiz. Šķiet, saskaņa ir sajūtusi gaisā jūtamo nepatikšanu smaržu. Saskaņai steidzami jāglā partiju no priekšsēdētāja vietnieka Dmitrija Redzionova un viņa izdarītajām murkībām. Sekojot šīs politiskās organizācijas darbībām, tieši tā tas arī ir. Vēl viena interesanta detaļa. Savā iesniegumā pilsētas domes deputāti no saskaņas norādīja, ka Daugavpils ir redz izņēmums pēc priekšsēdētāju vietnieku skaita salīdzinot ar citām Latvijas pašvaldībām. Interesanti, vai šie deputāti neplāno vērsties ar šādu pašu iesniegumu pie sava partijas kolēģa Aleksandra Bartaševiča, Rēzeknes pilsētas domes priekšsēdētāja. Pilsēta vairākas reizes mazāka par Daugavpilī, bet pilsētas mēram pilsētu vadīt palīdz 2 vietnieki. Turklāt abi vietnieki ir saskaņas pārstāvji.